death. That's when the cash came. Count money, drugs, residues, and blood on it. He had a driver until I put my cuffs on it. Kicking in the door for the suicide squad. Need my arm, so I'm do or die for it. Nothing. Jā, es biju Mariku Teodors, arī es rītdien turpināt no tā. Jūs teikt, ka roķi nu arī. Jūs nobraucāt 12 stundas toreiz, un tagad jūs varat tik 9? Vai tik? Es jau kaut kādu... 4 kafijas es iztest, lai nē. Jā, viens. Ar tik daudz vispār nedēļ kafijā. Sarreāli rubos jau ārā, pizdē. Rītdien, reku, Teodors varēs no pēc turpināt tālāk un aizbaukt Bergenē. Viņš tomēc. Viņš arī Krako. Nu, kā, tad citien, kāds cits varēs. Nē, kāds cits tad varēs vienkārši pabeigt. Fondu iesākt. Tad rītdien būs, jā. Mēs būsim apbraukt. Es nē, es labāk izvēlēšos pagulēt nekā kaut kādu ETS spēlēt. Tam rītdien uz darbi jāiet. Vakarā. Izvēlos gulēt. Man arī rītdien uz darbu. Vakarā. Bet es ir pa dienu. 140 rūjas. Hopā! Labs rūjas. Kaut dzīnējis. Tur kaut kas pretējos, lai interesants bija. Andres. Dzīnējis. Viņš dzen visus. Paš kāds pamodīsies beidzot. Jo. Kā redz, es biju pamodījies, ka jau nav labi, ja? 40, jā. Es laikam tam nestādā tikai filmēšu. Laik apdzīšu, palaidīšu, apdzīšu, palaidīšu. Jā, jā. Tādāk, nu tiešām tas vajag. Nē, mēs ar jūs nekavējām. Nē, nē, vienkārši ne, tā vienkārši, tie bāņi, nu, bāņi nogurdina vajag. Mazais ceļš ir interesants, tu tāds tā kā sasprindināts laikas. Mazais tas lovo sāk sasprindināts, jā. Kas tam? Nu, atkal 11. Jā. Tad jau brāķis brauc uz Gotenburgu un slēj. Jā, viņš tikko ieskrīvās. Cek. Jā, man teikt, jā, viņš tikko ieskrīvās un jāmkārt. Vā, vā, mēs viņš jau 160 ieskrējot, kas te jāmkārt. Man pārsteidzās 12. Pēdējo reizi apstāžos. Un jā, brim. Gribu ietilmēt gāvis, nesakiet. Bet kamēr jūs sasniegsiet pēc maksas punkts 40... Lāc, ka jāņem 130, jau tie dapiņi un tie jau Negru un Volviķi nedabū to 12. roku. Kā nedabū? Man šis arī 12. Nē, domā, Rojas un tie 130, lai iet. Jā, kāds 130, tu man kaut jāvarēm dzirdēt. Vēl labs, nē, ģirbi. Es jau biju gatavs tev laist. Es tiešām biju labi. Bremzēm, bremzēm, bremzēm. Trīdzi, puiši, lai... Yeah.
Ma bi još kad okaz kada pogledam u steću. Ja. Mi se doma je kad to ne brem zvešao, kad to jesna padaš, hodinja. Kaj bi bilo, da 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 bi bil